otrais brauciens ar četriem Fordiem. Labākais starts no visiem un redzēju iekšā brīvs. Gāju smuki, tad kā jau es gaidīju sitiens no iekšmalas, tikai tāpēc, ka tur neviens neļauj iekārtoties. Un likās, ka laba pozīcija un Eriksons no ārmalas, no akmeņiem kaut kur izlīda pēkšņi. Ielika man pa priekšu uz kreiso pusi, izsita no trajektorijas uzreiz Šneiders Lahus. Un ātrums bija stipri ātrāks, kā Eriksonam varēja brīvi turēt aizmugurē un pat vietām uzsist. Tā mašīnīte strādāja vispār super. Un pašam arī gan reakcija, gan startiņš, gan pēc tam braukšana. Tā kā viss jāsaliekas, jādabūt tīri aktu, lai varam braukt savu ātrumu un jārīt soli lietu. Tāpēc arī abus braucienus braucām ar jaunām riepām, gājām uz maksimumu un redzēsim. Skatīsimies laika prognozi un domāsim, ko darīt, ka būs labs.